Mēs, es Roberts Ķīlis un mana komanda, ikdienas mostamies, lai dotos uz darbu jaunā un būtiski pārveidotā izglītības un zinātnes ministrijā. Šeit mēs veidojam citādāku Latvijas izglītības sistēmu. Mēs to daram ar lielu aizrautību un par spīti grūtībām. Šis darbs mums sniedz lielu prieku. To darot, pavisam gan maz laika atliek domāt par sevi. Izglītība ir daudz vairāk nekā skola un augstskola. Tie ir mūsu bērni un mūsu valsts nākotne. Mēs esam maza un viegli aptverama valsts. Mēs tajā esam brīvi lemt par savu dzīvi. Izglītības sistēmas jautājums līdzās demogrāfijai ir mūsu tautas izdzīvošanas, pastāvēšanas un konkurētspējas jautājums. Man ir skaidra vīzija, kādai jābūt Latvijas izglītības sistēmai. Un mēs šobrīd speram nozīmīgus un izšķirošus soļus, lai to īstenotu. Pirmskolas izglītības iestādes mūsu bērniem ir atvērtas no pusotra gada vecuma. Pateicoties naudas eko principam, vecāki paši izvēlas, kurp sūtīt savu mazo. Līdzi viņiem seko arī nauda. Uz pašvaldības un privātu bērnu dārzu tas vairs ir tikai vecāku izvēles jautājums. Bērnu dārzi savstarpēji konkurē par nodokļu maksātāju naudu, cenšoties mazajam cilvēkam nodrošināt pēc iespējas draudzīgāku un veselīgāku vidi izaugsmē. Svešu valodu apguve, digitālās iemaņas. Kad mūsu bērni dodas tālāk skolā, viņus tur sagaida noteikts, pārdomāts un neliels izglītības satura kodols. Tās lietas, kas visiem būtu jāzina un jāprot. Līdzās šim kodolam skolas kopā ar vecākiem pašas izlemj, kuriem mācību priekšmetiem likt lielāku uzsvaru. Skolas ir brīvas īstenot dažādas metodiskas pieejas, interešu izglītības programmas un pēc saviem ieskatiem lemt par procesu organizāciju, piemēram mācību gada garumu vai nedēļas izkārtojumu. Digitālas tehnoloģijas ir Latvijas skolu ikdiena un smagās skolas somas ir palikušas kaut kur tālu pagātnē. Vecāki ir aktīvi izglītības procesa dalībnieki un tie patstāvīgi lemj, kurai skolai uzticēt savus bērnus. Līdz ar jauniem cilvēkiem skolā nonāk valsts nauda. Tas nozīmē, ka ikviena skola ir ieinteresēta pilnveidot savu mācību vidi un tiekties pēc labiem rezultātiem, jo tiešā veidā konkurē ar citām skolām par publisko finansējumu. Mācību process un priekšmetu pasniegšana skolās tiek nodrošināta vairākās valodās, kas jau sākot ar pirmajām skolas gaitām sagatavo jauniešus par pasaules līmeni zinošiem un konkurētspējīgiem ļaudīm. Galvojuma sistēma strādājošās skolas ar vairāk nekā 100 skolēniem atrodas pilsētās un novadu centros. Savukārt mazāk apdzīvotās vietās ir īpašai programmai piesaistītas mazās lauku skolas, kas vienlaikus kalpo par kopienu centriem, nodrošinot gan pārkvalifikāciju, gan sociālo aprūpi, gan arī informācijas centra, dienas centra, bibliotekas un citas funkcijas. Mazās skolas ir mūsu vērtība, un šis ir tas veids, kā tās varētu turpināt pastāvēt. Skolotāja profesija ir prestiža un sabiedrībā augstu novērtēta. Nonākot skolā, to darbs un atlīdzība ir pakļauti nacionāla mēroga motivācijas sistēmai, kas līdz ar katru profesionālās pilnveides soli nodrošina atalgojumu pieaugumu. Skolotājiem tiek sniegts plašs, metodiskais un satura atbalsts mācību darbu organizēšanā un sevis pilnveidošanai. Profesionāla izglītība tiek īstenot roku rokā ar darba devēja pārstāvjiem. Darba devēja piedalās profesionālās izglītības satura veidošanā un tādējādi parūpējas, lai tiem nākotnē būtu kvalificēts darba spēks. Profesionāla izglītības centra audzēkņiem tiek nodrošināta prakse un iemaņas reālās ražotnēs un laboratorijās. Vienlaikus šajos centros tiek piedāvāta kvalifikācijas maiņa cilvēkiem pusmūžā vai bez darba palikušajiem, kuru sākotnējā profesija vairs nav tirgū pieprasīta. Latvija ir nedaudzas, bet starptautiski konkurētspējīgas augstskolas. Tajās darbojas starptautisks un augsti kvalificēts akadēmiskais personāls, ko atklātos konkursos izvēlas neatkarīgas augstskola padomes. Daļa studiju programma tiek nodrošināta citās Eiropas Savienības valodās, un augstākā izglītība ir kļuvusi par plaši pieprasītu Latvijas eksporta preci. Ik viens Latvijas students var studēt par budžeta līdzekļiem, ko vēlāk atmaksā atpakaļ valstī īpaša progresīvā nodokļa veidā. Tādā veidā ir nodrošināta pilnīga iespēja vienlīdzība, augstāko izglītību par valsts līdzekļiem var iegūt ik viens. Latvijas zinātne ir koncentrēta nedaudzos, pasaules līmenī konkurētspējīgos zinātniskos institūtos, kam daudz lielākām apmērā tiek piešķirts valsts budžeta atvēlētais finansējums. Būtisku daļu no šiem pētījumiem līdzfinansē privāti uzņēmumi. Akadēmiskā vide un privātais sektors strādā roku rokā pie jaunu, globāli konkurētspējīgu produktu radīšanas. Pateicoties valdības un uzņēmēju mērķtiecīgam kopdarbam, kopējie ekonomikas ieguldījumi pētniecībā un attīstībā 2020. Gadā sasniedz Latvijas izvirzīto mērķi 1,5% no iekšzemes koprodukta.
Ja mums tas izdosies, mēs būsim gudra un bagāta tauta, un vēl ilgi.